Labdien! Gribam jums piedāvāt mūsu jaunu piedāvājumu. Šis ir dīvāns ar nosaukumu Lumi. Dīvāna garums ir 2,67 cm, dziļums ir 1,56 m, augstums ir 87 cm. Šī dīvāna priekšrocība ir tas, ka dīvāns ir kompakts un dīvāna atzveltne ir diezgan augsta. Dīvānam ir veļas kaste un dīvāns ir izvelkamais. Vēl viens plus šim dīvānam ir tas, ka dīvānam stūri var mainīt. Respektīvi, tas nozīmē, ka eksploatācijas laika jūs varat šo stūri varat pārliekt mierīgi arī tajā pusē. Plus ir tas, kas rakstura, ka šīs dīvāns ir jau mūsdienīgs. Dīvānam ir USB rozete. Vai parādīšu, kur ir veļas kaste. Ekar. Tar cita veļas kaste arī ir ventilācija. Vai šaudums samtīgs. Re, kur šī tik liela guļumvieta. Nu tā, kompakts un mūsdienīgs. Un ļoti ērti šitie spileni. Daudzums ir ierobežots.